Šī vēl arī bija Markus Rīva. Es zinu, kas bija pazudusi uz tādu diezgan prāvu laiku. Un jā, man ir stīpiņi, tāpēc, kas mācis novācis tagad krāsošos. Bet es esmu atpakaļ. Es nezinu, cik bieži es būšu šeit un runāšu jums. Bet man šodien ir zobārsts. Un interesantākais ir tas, ka tieši šonadēļ es izlaidīšu sportzā. Es nezinu, kāpēc. Man gribas uztaisīt miniatūras eksperimentu. Es sakarībā ar savu veselību. Es esmu gājusi sportzā 2 mēnešus no vietas. Un es tik un tā daudz kustos. Es eju ar kājām reāli no meža parka līdz centram. Non-stop 7 km. Aizvakar. Es satiku vienu savu vecu draugu. Un mēs staigājām, mēs satikāmies centrā. Un mēs apgājām visu kluso centru. Un es nezinu, kā jums šajā lockdownā. Man ārprātīgi izbasīja mans rajons meža parks, kur es dzīvoju, kā daudz jums zinu. Jo viss, kas man apkārt ir koki. Koki, pļava, koki, atkal koki. Man reāli tas ir izbasījis laukā. Es īkšu, es ciesu nevaru koki, es ciesu nevaru mežus. Un, kad es biju centrā, es biju pie zobārsta. Man šeit, ka 2 nedēļas atpakaļ, pie kuras šodien dodos arī. Es vienkārši gāju pa Krišanu Baronu ielu, un man bija tāds akmens dievs. Es esmu centrā pēc mēneša pauzes, jo vienīgais, kurš brauc, ir uz Skadauru savu sporta zāli. Bet es jaunai teikā, man ir 48. autobuss, tepat esmu ar šparkā, un tur reāli iesēdās autobusā un nobrauc 10 pieturs, pat mazāk. Man šķiet, ka tas ir kaut kur 5-6 pieturs. Un es izkāpju pirms teikas, tur, kur ir lielais Elkors uz Brīvības ielas. Tas ir jaunai teikā. Un tas nav centrs. Tas ir ļoti tālu no centra. Tas ir vispār no centrs. Tāpēc, kad es biju centrā, es izbaudīju visu šo pieredzi. Jā. Es pat nezinu, kāpēc es jums to stāstu. Mans jaunos vāciņus. Emilija fucking sama. Šis ir no Case. Es atzīmēšu, ka te kaut kur uz ekrāna būs viņu Instagrams. Es tagad neatceros. Bet vai šis nav amazing? Es uztaisīju viņu dizainu. Un man šķiet, ka šis ir krūtākais vāciņš. Un jā, man jauns telefons. Jo ziemas atgnāk agri manās mājās. Bet daudz no jums man prasa visu laiku. Mans kaķēns kliec. Daudz no jums man visu laiku prasa, kāds ir tavs progress sporta zālē, pastāstu mums par to, jēda. Un ir iemesls, kāpēc es neskrienu stāstīt, jo pirmkārt, tas process ir tik fucking lēns. Tik lēns. Es to daru ļoti veselīgi ar visu uzturu speciālistu un ārstu rekomendācijām. Ka veselīgi ir mest svaru kilograms nedēļā. Tas ir tik maz. Tas reāli skan insanely maz. Bet tas ir veselīgi. No 0,5 kilograma. Ok, man šķiet, ka līdz 2 kilogramiem ir veselīgi. Bet pat to neiesaka. Man neviens ārsts nav ieteicis 2 kilogramus nedēļā. Un man sākumā galvā likās, ka jā, ziniet, tā kā 20 kilogrami mēnesī. Un tad, jo vairāk es iedziļinos un mēģinu to darīt pareizi, jo vairāk es saprotu, ka tas nav iespējams tik ātri. Un reāls rezultāts vispār var redzēt pēc 6 mēnešiem, ja tu to dari veselīgi. Un šonadēļ būs pirmā nedēļa, kad es neiešu sporta zāli. Es domāju, ka es aiziešu piekdienu. Šodien ir pirmdiena. Es aiziešu piekdienu sporta zāli. Vai ceturtdiena. Šeit nebūs tā, ka es neaiziešu sporta zāli. Es vienkārši gribu dot savam ķermenim laiku atpūsties, jo es reāli esmu gājusi sporta zāli 5 dienas nedēļā. Un es gribu, lai mans ķermenis viņš relaksējas. Un es arī negribu promotot kaut kādas, nezinu, neiespējams ekspektācijas, tāpēc, ka jā, tu vari zaudēt svaru 10 kilogramus mēnesī. Tu vari! Bet vai tas pirmkārt būs veselīgi? Es nebūs veselīgi. Otrkārt, vai tas būs paliekoši? Arī apšaubām. Bet skaitā ir lieta kā jojo diētas, jojo svāra izmaiņas, kas, piemēram,
Tu zaudē 10 kilogramus, bet tu atgriezi pēc tam visu 10 kilogramus pusgada gada laikā. Tāpēc, ka tu to darīji neveselīgi, tu to darīji steigā. Un es negribu mainīt savu svaru, jo es savu svaru mainu tikai un vienīgi veselības apstākļu dēļ, jo man ir hormonāls problēmas. Jo tā, man viss ir čikinīgā. Bet, anyway, mums ir tikai esmu stāstījis savā Instagramā par to, ka man ir palicistoze. Un ja riktīgi, nav nice lieta. Un ar viņu vēl grūtāk nomest svaru, bet man vienkārši vajag priekš sevis, lai man būtu labāks hormonālais stāvoklis. Un tas arī riktīgi palīdz manai depresijai. Manam ķermenim kopumā es kādien pastāstīšu vairāk par palicistoze savā Instagramā. Jo man šķiet, ka, kad es jums izstāstīšu kopumā, kādi ir mani side efekti ar to slimību, jūs sapratīsiet, kāpēc es gribu nomest svaru. Bet jā, man šobrīd būs zobārsts. Es domāju, ka es sākšu vien vairāk un vairāk dalīties, jo es arī neesmu profesionāls. Es sekoju kaloriju deficītam, kas ir vienīgas veids, kā reāli var nomest normālu svaru. Un mans kaloriju deficīts ir 1500 kalorijas. Es īsti nemēru vairāk konkrēti, ko, kā un kur es ēdu, jo es esmu jau pieredzis pie receptēm un es zinu, cik kas man ir aptuveni kaloriju skaitā. Es dažkārt pačekoju receptes online, man ir programma un es bieži vien taisu savus vistas salātus nelaimīgos no savas programmas un labi nebūs. Mums nebūs iekrāsots uzlicis šodien. Atlēsim, kā ir. Būsim naturāli. Šilksim gēlu. Un, jā, tur ir, es arī negribu iedzināties tajā kaloriju deficītā, jo tur ir beigai. Kalorijas iekšā, mīnus kalorijas ārā, un plus vēl sports. Tas ir liels process, ko iemācīties, tas ir liels process, ko apgūt ar laiku. Un šis viss process ir vienkārši vien liela. Vienkārši es mācos, un es izglītojos priekš tā, lai kaut ko ziniet, saprastam, un lai šis būtu paliekoši. Un sportzālā viss ir fine. Es gribu filmēt video no sportzāls par savām rutīnām. Es domāju, ka tas būtu interesanti, bet es neesmu nekāds tur karčiks pagaidām. Tas arī prasīs man lielu laiku, jo es esmu vāja, un es domāju, ka šis process nebeigs. Daudz man saka, oh, tu tik bieži ej, un tev tas noteikti apniks, tev noteikti būs atļaušos pateikt dzēbāli no sportzāles. Bet, dīvainā kārtā, man tieši otrādāk ir lielāks drives iet. Man nevienmēr ir spēks, es būšu godīgi, nevienmēr man ir spēks. Un es sākumā rīktīgi rūkāju, kad es gāju sportzāles, tā kā liku super lielas slodes. Un man bija tāds, man vajag skriet 30 minūtes kardio, pēc tam man vajag kāju dienu, tur nezinu, es pat nesinu visiem vārdus, tur, kur tu pietupies, izkūpienas tais, un pēc tam vēl tev vajag lēkāt un krist tur. Un es nesinu visiem nosaukumu, bet tas ir pilna rutīna 50 minūšu kāju dienai, pēc tam, kad tu skrēji pusstundu. Un it ain't it, tas ir padaudz, tas ir ļoti daudz padaudz, it īpaši priekš iesācē. Un es vēl pavadīju sportzālā pa 3 stundām, tāpēc, ka man bija tāds, man vajag izdarīt visu, es neesmu mīkstā. Un tad nākamajā dienā es fiziski nevarēju pastaigāt, tā kā es reāli nevarēju pastaigāt, jo man bija vienkārši kaput kājām, vienkārši reāls kaput. Tagad es skrienu, man šausmīgi patīk skriet. Ja jūs man sekojat Instagramā, jūs varat redzēt manu, cik bieži es esmu sportzāli. No, ne šonedēļ, šīs ir nedēļ, lai skatītos, cik bieži es esmu sportzāli. Bet es dievinu klausīties austiņās savu mūziku. Man gym buddy draudzene, ar kuru es esmu sportzāli, viņai bija tāds, es tev dāvināšu tos GBL austiņas, tās lielās austiņas vairlas. Tāpēc nevaru sagaidīt, kad es to nebūšu. Un es varēšu klausīties savu Singapūru satinu. Viņa ir pārāk jauna. Bet jā, kas vēl notika par šo laiku? Es nezinu. Man šķiet, ka lockdowns ir viens no labākajiem laikiem, kad atklāt sevi, you know?
tad, kad restartēt sevi, kad kaut ko jaunu, piemēram, es cenšos būt autentiskāks sev, es gribu vairāk ģērbties, kā man patīk, būt zinītas skater girl, no. Man visvairāk patīk, ka visas video ir vienkārši, kuras krāsojos un runāju, bet daudz kas notika. Šis jākas ir riktīgi nice, hella good stuff, setting sprays, no essences, riktīgi nice lieta. Un es iešu pēc zobārstu, bet es nelūkšu tā klubu krāsu nekāda. Un nav jēgas dzīvot dzīvi, ja tu neesi autentiskais tu. Un šis visu laiks ir priekš manis rehabilitācija, restarts savai dzīvei, restarts tam, kas es gribu būt, restarts personībai, kas es gribu būt, restarts maniem mērķiem, manai dzīvei un visādām lietām. Un ja jums interesē specifiski skaitļi, ko esmu zaudējusi svarā, es varu pateikt, ka 5 kilogrami, which is fine, es jau riktīgi ilgi giltripoju, un es negribu filmēt un arī runāt par šīm tēmām, tāpēc, ka tas ir psiholoģiski dažkārt grūti, jo visi apkārt saka, jā, 20 kilogrami mēnesi, un vispārējais, un pieņem to faktu, ka tas viss notiek ļoti, ļoti lēni, tie 2 mēneši, ir kind of sad, bet tas ir tā ir dzīve, un tev ir jāpieņem, jo es nekur arī nesteidos, es nedomāju, ka es iešu sabiedrībā ārā satikt 101 cilvēku līdz vasarai. Es domāju, ka līdz aprīlim mājiem es nevienu negribu satikt, kā arī man vienkārši negribas nevienu satikt, it īpaši no soctīklu vides tā palielam. Jo man šķiet, ka mūsu mērķi un vērtības tajā vidē ir nedaudz citādākas. Un es arī sākšu zemesardzi nākamgad. Tāpēc esmu ļoti excited par to. Tagad, es gribēju sākt tagad, bet ir lockdowns un ir ārkārtējā situācija valstī. Bet tas nav tik svarīgi, par to es parunāšu, kad es actually tur būšu. Bet, ko es varu vēl pateikt. Es saģēpšos un gan jau izsatēs ar šodienas vlogā kaut ko no zobās necīpst. Un es nezinu, vai tas ir... Jā, man patīk mans dvīles vienkārši. Man īsti bija tāds bārdzīgs pēdējā laikā, ka tas ir normāli. Tas ir reāli normāli, ko es redzētu šeit fonā. Es nezinu, vai es esmu vienīgas cilvēks, ka vienkārši uznāk tāds viens posms dzīvē, kad man gribas absolūti visu mainīt. Es jūtos tā, ka man ne tikai dvēsela, bet viss mans vērtības tiek restartēts. Viss mainās, viss maina savu nozīmi, maina savu jēgu. Es reāli eju savā garderobē tur, un man nekas nepatīk ne tā, kas man ir. Ok, ir kaut kāds lietas, kas man patīk, bet palielam 80% no manas skapjiem man es nepatīk. Like, šī kleita ir ļoti cute, bet viņa vairs nav es. Es viņa nejūtos autentiski sev. Es gan jau viņu atstāšu, jo viņa vienkārši ir gara un super komfortabla. Un izskatās cute. Es nemalu, šī kleita ir kinda cute. Bet tas nav autentiski man vispār. Es pirmoreiz dzīvē gribu nopirkt daudz bikses. Es gribu nopirkt tās baggy, brīvās. Ar platajiem galiem bikses, tāds tā kā street style, stila bikses. Bet tu jau vēlāk, es domāju, ka kaut kur uz februāri. Es sapirkšu drēbes, jo es negribu arī kaut kur skriet un pirkt. Un es tagad kārtīgi atlieku naudu katru nedēļu, kādu summu, lai es varu paņemt tur vienā laikā. Vienkārši nopirkt ļoti daudz visu, ko man vajag. Jo es neticu impulsīviem pirkumiem, ja tie es arī nekā kaut kas maziņš, tad jā, bet tā palielam. Es nezinu impulsīviem pirkumiem. Un man tāds sajūta, it kā viss manā prātā, manā sirdī, manā dvēselē restartējās. Un ka I elevate myself to another level. Es nezinu, kā teikt, kā tulkos elevate, bet tā kā, ka es aizeju citā līmenī. Ir vakars. Pavadīju, ko redzēt. Numuru 1. Citrona glāzi ar ūdeni un otru citrona glāzi. Un man ir trešā citrona glāze. Un man seja ir spīdīga, ja es tikko uzliku šo
Lumene Nordic Sea Glow Revealing Peeling Mask. Ļoti miniatūras formāts, bet es viņu dabūju pagājušajā gadā. Man ļoti, ļoti patīk. Man ļoti patīk Lumene produkti. By the way, šī nav reklāma, bet man atsūtīja šos divus. Man Instagramam būs reklāma viņiem. Es nemelošu, bet man nebija apmaksāt reklāmu šeit. Un rikti, man patīk produkti. Anyways. Ir ļoti dīvaini atgriezties atpakaļ YouTube, un man tāds sajūtīt, ka neviens mani te īsti negrib, tie kā negaida. Un es uzreiz saku tagad, oh, nē, pažēlojiet mani, es gribu, lai kāds mani te grib. Nē, tādā ziņā, ka es jūtos, ka es nevaru neko jēgpilnu dot šai platformai. Un nav tā, ka es baigi nožēloju to, ka man nav nekā tāds, ziniet, wow, ko dot. Varbūt tāpēc arī ļoti daudz cilvēki neliek vairs tik bieži video, kā agrāk ir jaunie YouTube un vispār TikTok pat paaudze, kuri grib maksimāli ātri, maksimāli uzreiz būt slaveni pirms rāvienā. Un man šķiet, ka laikam ejot cilvēkiem, vismaz man ir tāds, ka dvēseles atmonas laiks, ja tā var teikt, tas nav pārāk grandios pateikts, kur... Es vienkārši gribu kaut ko dižināku un labāku no savas dzīves. Kas nebija slikts posms, tas bija diezgan nais. Es vēl esmu ļoti tādos jā un nē, par... es ļoti novērtētu, ja jūs nokomentētu, vai jūs gribat, lai es palieku šajā YouTube, un kādu kontentu jūs gribētu redzēt no manis, jo mana dzīve ir tīpaši pēc nākamajos mēnešos, nākamajos 4-5 mēnešos, viņa nebūs nekamās tik wow. Tur būs viss, kas, ko es daru, ir veselīgs uzturs, daudz ar ūdeni un strādāju pie kaut kādām maziem projektiem šurpu turpu un mācos. Es nezinu, cik aizraujuši tas ir. Un es vēl gribu noņemt šo karogu. Man viņš sāk racināt. Es gribu vēl visu noņemt no tās sienas. Bet tas ir tik nepatēma, ko es tikko pateicu, vai ne? Anyways, šis ir beigušiem logam. Šī tāds maziņš, hei, es vēl neesmu nomirusi aptuveni logs. Un man ir daudz domas un daudz pārdomas, bet es vienkārši nezinu, kā ir vēl viņas rūp. Es... Jā, es uztaisīju TikToka video par humpoldrēbēm. Ja jūs gribat piesakot man TikTokā, es bieži lieku tur kontentu. Jā, es lieku tur bieži kontentu. Un... es esmu excited par nākotni. Es esmu excited par cilvēku, par ko es palikšu nākotnē, un par cilvēku, par kuru es palieku tagad. Es esmu excited par savu vīziju, es esmu excited par saviem mazajiem dvēseliskajiem un fiziskajiem panākumiem. Es esmu excited par to mieru, kas ir manā sirdī, un ja jums jau kādi bijis depresija, es domāju, ka jūs sapratīsiet, kad es teikšu, piemēram, ka kad tu sāk dzīvot tumsā, tā ir ļoti forša sajūta ilglaicīgi būt gaismā, kur ir labi, kaut kur ir vienkārši labi. Un es jūtos labi. Man ir bail pazaudēt to mieru, bet... Varbūt es filmēšu pavisam nedēļu tagad. Katru dienu kaut kādu mazus gabaliņus. Es arī negribu šie logi 30 minūšu gari, bet es sen nebiju, tāpēc šis ir tāds viens dienas garais vlogs, tāpēc peace out. Es uzfilmēšu kaut kā drīzumā vlogu par humpalām. Es gribu sasīt atsevišķu vlogu, kur es apstaigāju visas humpalas. Varbūt es pat ar riču kā braukāšu, bet nu, arī tik augstni, ka man šiek es nomiršu ātrāk. Bet es īstīmā varētu uzfilmēt. Es pat zinu, kurš man palīdzēs uzfilmēt. Anyways, tiekamies nākamajā vlogā vai nākamajā video. Es apsolu, ka būs vairāk video. Būs vairāk video. Es pie tā strādāju. Es esmu atpakaļ savā mindsetā, kurā es esmu spējīgi vairāk darīt. Tāpēc nedarīt huiņu un tiekamies nākamajā video. Peace out!